Pirms mēs runājam par to, kā gaisma rodas uz saules, un mēs par to, protams, parunāsim. Mums vispirms ir jāsaprot, no kā viss sastāv. Mēs saule un visapkārt viss sastāv no atomiem. Un atoms ir super, super maziņa daļiņa, kura ir savas sastāvdaļas arī, bet mēs parunāsim par to, no kā tā sastāv. Kad es zīmēju kaut ko divas dimensijas, iedomājieties trīs dimensijas, ja? Tātad atomam ir kodols, viņš ir ļoti, ļoti, ļoti mazs. Un viņš ir vissmagākais atoma, vissmagākā atoma daļa. Un tad apkart atomam ir elektronu mākonis. Un tas gandrīz neko nesver, bet mazliet sver. Viņš nav tā apkart, bet viņš ir trīs dimensijas apkart. Ja? Tad viņš ir tāds kā tāda bumba apkart atomam. Ja? Vienkārši to grūti uzzīmēt. Un atoma elektronu mākonis sastāv no elektroniem, kuri ir izmērēti pa visu to mākoni. Tāds elektrons, viņš ir izmērēts pa visu mākoni, un viņš tur kaut ko dara. Lido apkart kodolam. Kodols sava sastāv no dažādām daļām. Viņa noteikti katrā kodola ir jābūt protonam. Protons ir pozitīvi lādēta daļiņa, un viņam ir tāda liela masa. Dažreiz kodolā ir arī neitroni. Neitroni ir neitrālas daļiņas, viņi nav lādētas. Un bet viņam ir tāda liela arī masa kā protonam. Kad es runāju par pozitīvi un negatīvi lādētam daļiņam, galvenais, kā jums ir jāiedomājas, kad jums ir pozitīva un negatīva daļiņa, viņi kustās viena pret otru un grib būt kopā. Kad jums ir vienādas zīmes daļiņas, piemēram, negatīva un negatīva vai pozitīva un pozitīva, tad tās kustās pretī viena otrai. Ja? Viņi negrib būt kopā. Tā ir galvenā ideja. Tad tas ir tas, no kā sastāv atoms. Un mums tagad ir jāsaprot, kur šeit, šajā atomā, iekšā ir gaisma. Jo gaisma ir jau paslēpta patī atomā. Vienkārši mums to vajag atrast. Un gaisma, tas ir interesanti, ir paslēpta miedarbībā starp kodolu un elektronu mākoni. Jā, tagad es šādi to zīmēšu. Iedomājieties, ka elektrons sēž uz sava mākoņa, nu, tur viņš ir izmērēts visapkārt, bet viņš sēž uz kaut kādas orbitas. Jā, šim mākoņam ir kaut kāds lielums. Un mums ir kodols. Un tad elektrons izdomā pārlekt uz citādu orbitu. Jā, tad viņš izdomā kustēties citādāk. Uz kaut kādu mazāku orbitu. Šeit. Jā, viņš sāk kustēties citādāk. Un tad, kad viņš pārlec uz kaut kādu citādāku orbitu, tad viņš go level down. Jā, viņš aiziet vienu līmenī zemāk. Jā, viņš downgradējos. Tad izdalās gaisma. Un šī gaisma lido, kam ir tā neizlido līdz jaunajam atomam, kuram arī ir kaut kāds elektronu mākonis, lai viņš būtu atkal dzeltens mums. Un kad šī gaisma pietuvinās šim atomam, viņa kustās tālāk un pietuvinās atomam. Elektrona mākonis izmainās, ja? Aiziet level up un absorbē gaismu. Gaisma pazūd, bet elektrons pārliec uz lielāku orbitu. Level up. Ja? Tātad šī lēkšana uz zemāku orbitu, tad gaisma parādās. Uz augstāku orbitu tad gaisma pazūd un absorbējas. Tā arī notiek miedarbība starp dažādiem atomiem, viens un otrs atoms. Un arī miedarbība starp elektroniem, gaismu un citiem elektroniem. Tas ir apmēram, kā strādā gaisma. Gaismai ir, protams, savas visādas īpašības. Ja? Tas, kā
iedomājieties, ka gaisma ir savas pulksteņas vai gaisma ir savas vilnis. Ja, gaisma var kustēties ar šādu vilni. Var kustēties ar šādu vilni. Ja, viņa viļņa garums ir lielāks. Vai var kustēties ar šādu vilni. Viļņa garums ir īsāks. Visa gaisma kustēsies ar vienādu ātrumu, bet viļņa garums viņai var būt dažāds. Un dažāds viļņa garums nozīmē dažādu gaismas krāsu. Lielāks viļņa garums ir sarkanai krāsai, mazāks dzeltenai, vēl mazāks zilai. Ja mēs samazinām viļņa garumu, mēs varam aiziet līdz tādai gaismai, kurai vispār nav krāsas un kuru mēs neredzam. Mēs par to parunāsim vēlāk. Ja mēs palielinām viļņa garumu, mēs varam aiziet līdz tādai gaismai, kurai atkal ir superliels viļņa garums, bet mēs atkal to neredzam. Par to mēs arī parunāsim vēlāk.